Re! Viss ēters ir te! Latvijas restorāna biedrība citēju aicina Latvijas valdību iepazīties ar Pasaules veselības organizācijas rekomendācijām un citu Eiropas valstu pieredzi sabiedrības veselības un valsts ekonomisko mērķu saskaņošanā, lai trešajā COVID-19 pandēmijas gadā izstrādātu plānu Latvijas tautsaimniecības izēju no krīzes un ekonomikas atjaunošanai. Biedrība atzīmē, ka pretējā gadījumā Latvija pilnībā zaudēs starptautisko konkurētspēju un ilgtermiņa attīstības perspektīvas. Un par šo tēmu šorīt plašāk saruna ar Latvijas restorānu biedrības vadītāju Jāni Jensi. Labrīt! Labrīt! Sveiciens jaunajā gadā jums! Jums arī! Paldies! Paldies. Kā zināms, vakar valdība lēma, ka ārkārtējā situācija mūsu valstī ir pagarināta līdz 28. februārim. Vēl lēmts, ka no februāra vidus pakalpojumu saņemšanai tātad noteiks vakcinācijas certifikāta derīguma termiņu. Kā jūs teikt, vai un kā tas ietekmēs nozares darbību, restorānu ieslīgas nozares darbību turpmāk? Nu, jāsaka tā, ka mūsu nozare faktiski darbojas ārkārtas situācijā jau kopš 2020. Gada marta. Un varbūt brīdī, kad mediķi paziņoja, ka ārkārtas situācija medicīnā ir beigusies, mums turpinājās, jo nozare strādā ar lielākiem vai mazākiem ierobežojumiem visu šo pandēmijas laiku. Un varbūt kaut kādā brīdī dažiem politiķiem liekas, ka ierobežojumi nav, un ja kāds nemāks strādāt, tad tā ir viņa problēma. Bet es tomēr gribētu pasvītrot, ka ierobežojumi ļoti būtiski, gan cilvēku skaits pie galdiņa, gan darba laika ierobežojumi. Un mēs arī veicām uzņēmēju aptauju un noskaidrojām, ka visu šo ierobežojumu kopums atsevišķos uzņēmumos samazina apgrozījumu par 60%. Iedomājieties, ja jūsu ieņēmumi samazinās par 60%, nu, tas ir tāds jūsu izdzīvošanas robežas faktiski darbojoties. Jā, nu no otras puses skaidrs, ka tā pandēmija jau nekur nemazinās, un tagad vēl Omikrona jaunais paveic, vēl jauni papildus riski. Nu, bez ierobežojumiem acīm redzot vienkārši nav šobrīd iespējami dzīvot. Jūs ziniet, tādi loģiski un sakarīgi ierobežojumi droši vien ir pozitīvi vērtējumi, bet nu, es gribētu komentēt nu, tādu mūsu biedrības, varbūt biedru nostāju par šo ierobežojumu apmēru un samērīgumu. Zināmos brīžos liekas, ka veselības ministrija darbojas kā tāda neprofesionāla ugunsdzēsēja brigāde, kas īsti nezin, kā dzēst, atbrauc par vēlu. Piemēram, tad aplamākais jūs. Atbrauc par vēlu un tad, kad dzēš, tad salēto māju tā, ka vairs nevar izmantot. Nē, nu, teiksim, nu, kaut kāds vairākus mēnešus mēs pavadījām diskutējot par to, ka mēģinot atrast loģiku vai zinātnisku vai pamatojumu vai kādas pētījumas par to, ka kāpēc restorānā vai ēdināšanas uzņēmumā pie galda var sēdēt tikai 4 cilvēki, bet mājās 10 cilvēki. Jo ēdināšanas uzņēmums pieskata, dezinficē, mums ir izstrādāt visu veidu protokolu jau kopš 2020. Gada marta. Un faktiski cilvēki ļoti atbildīgi. 97% mūsu darbinieki ir vakcinējušies, kas ir otrs labākais rādītājs aiz mediķiem. Tā kā nu, faktiski tie, arī skatoties uz kaimiņu valstīm, arī Latvija nav atrauta no citas Eiropas. Ja? Mēs redzam, ka Igaunijā un Lietuvā šie ierobežojumi ir daudz mazāki. Igauņi būs krietni, un lietuvieši arī būs krietni mums priekšā. Lietuva papildus ir samazinājusi PVN likuma krīzes kartēm. Par tiem igauņu un lietuviešu ierobežojumiem, tad ar ko šobrīd kaimiņi ir labāki nekā mēs? Kaimiņi ir labāki, jo viņiem nav tik strikti ierobežojumi. Viņiem principā arī tajā laikā, kad Igaunijā nebija mājasēd, mums bija, jūs arī analizēt šo saslimstības rādītājs, nu tā Covid saslimstības līkne, gan saslimstības, gan mirstības gāja identiski. Un tas arī liecina par to, vai šī ierobežojuma tieši ierobežot ēdināšanu būtu tie precīzākie un pareizākie. Protams, ka nu, varbūt ir kaut kāda nezināšana veselības ministrijas pusē, bet nu, jāstās arī citu valstu pieredze, un mēs to aicinām bet darīt. Bet jūs arī konkrēts atšķirības šobrīd starp Latviju, Lietuvu, Igauniju? Nē, ir nu, cilvēki, nu, es minēju darba laika ierobežojums, cilvēku skaits pie galda, tiksim, vecgada daktī arī pie mana Facebook ieraksta visi komentēja, ka ir bijušas dejas līdz rītam un dzīvā mūzika. Un arī nu, tos ierobežojumus varētu tā kā, izdiskutēt ar nozarēm. Jo, tiksim, atļauju strādāt vecgada vakarā nedēļu pirms pasākuma, nu, tas neko nedod nozarē. Nu, tie ir pretēji, tas varbūt satricina uzņēmējus. Runājot par ārkārtējās situācijas regulējumu, tas nozīmē arī atbalsts uzņēmējiem šajā laikā. Tātad decembra vidū Latvija saņēma Eiropas komisijas apstiprinājumu augu subsīdiju programmai, arī apgrozāmo līdzekļu programmai valsts ieņēmuma dienas sāka izmaksas uzreiz. Kāda ir situācija ar atbalsta saņemšanu nozarē šobrīd? Es negribu galīgi sabojāt garstāvokli jūsu skatītāji, bet nu, situācija ir diezgan bēdīga, jo atsevišķi uzņēmumi darbinieki un arī paši uzņēmēji gaidot šobrīd atbalstu, šobrīd pagājuši 3 mēneši. Es prognozēju, ka arī atsevišķi uzņēmumi saņems atbalstu tikai februārī, tad 4 mēneši pēc tam jūs saņemat atbalstu.
Un, nu, es domāju, ka nevēlta droši vien Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamera gada izskaņā publicēja savu ministru popularitātes pētījumu. Nevēlti finanšu un veselības ministri viszemāko rētiņu 3,5, kas ir, nu, tā kā mēs varētu diskutēt, vai tā būtu sekmīga atzīme skolā no 10 baļu sistēmā vai nē. Bet es biju pārsteigts, ka arī citas nozares tik tādā lielā mērā saskata šo ministriju varbūt tādu neprecīzu darbību krīzes laikā, jo arī sadarbībā, nu, ar valsts ceļiem dienestu finanšu ministriju brīžam liekas sajūta, ka tā kā vārdos sakam, ka mums naudas ļoti daudz, mēs visus atbalstīsim, bet nu īsti negribam atbalstīt un meklējam visus veidus, lai neatbalstītu. Cerībā, ka nu varbūt ja pēc 4 mēnešiem mēs atbalstīsim, kāds jau būs nomiris un vairs nebūs jāatbalsta. Nu, jāteic gan nesen pie mums šeit uz interviju arī tieši bija valsts ieņēmuma dienesta vadītāja Ieva Jāncema, un viņa teica, ka sliktā ziņa ir tiem uzņēmējiem, kas bija izlēmuši, ka valsts nevis subsidēs, bet izmaksās viņu vietā algas. Tiem uzņēmumiem ir iespēja tagad precizēt savus pieteikumus, kas bija iepriekš vidi iesniegt, un norēķināties ar darbiniekiem. Un Jaunzeme tieši uzsver, ka runa ir par ēdināšanas un par izmitināšanas nozari. Jūs zināt, Jaunzemes kundze varēja aktīvāk iesaistīties mūsu dialogā. Mēs 2 mēnešus lūdzām skaidrojumu. Jo faktiski, kas būtu normāli, nu, ja es būtu valsts vīrs, kā es darītu? Mums bija izveidot 3 ļoti labi atbalsta mehānismi, kas strādāja pavasarī iepriekšējā ziemā, kurus bija apstiprinājis Eiropas komisija. Ja mēs gribējām taisīt mājasēdi, tad nu, vajadzēja paņemt tos atbalsta instrumentus un arī viņus ieviest. Šobrīd mēs radījām arī viens no iemesliem, ir, nu, tā kā vēlme neizmaksāt tik daudz, mēs radījām jaunu instrumentu, pie kura mēs tā kā mazliet mocījāmies, un arī tas, ko Jaunzemes kundze saka, tika radīts absolūti jauns regulējums. Mēs 2 mēnešus lūdzām skaidrojumu, kā tieši jāpiemēro, kā tas jārēķina, vai būs spēkā iepriekšējās vadlīnijas, uz kuri ekonomikas ministrija zināmos laika brīžos pateica, ka iepriekšējās vadlīnijas būs spēkā. Nu, 2 mēnešus mēs nevaram saprast spēles noteikumus, nu kā lai spēlē. Tad Jaunzemes kundze varēja precizēt, jo es vairākas reizes rakstīju gan videm, gan ekonomikas ministrijai, un tad viņai nebūtu, nu, tagad jānopeļ viesmīlības nozara, kas nav sapratusi. Jā, nu, runājot gan par tiem iepriekš izmaksātajiem atbalstiem, arī fiskālās disciplīnas padome ir atzīmējusi, ka tās ieskatā tomēr palīdzība ir sniegta arī uzņēmumiem, kas jebkā arī nebūtu bijuši dzīvotspējīgi, jebkurā gadījumā būtu vai nebūtu pandēmija. Un tieši tāpēc arī, teiksim, Fiskālās disciplīnas padome ieteica daudz stingrāk izvērtēt atbalsta sniegšanas kritērijus. Nu, un otrs arī nav noslēpums, ka ir nozara pārstāji, kas atbalstos ir saņēmuši daudz vairāk nekā iepriekš tie paši ir nomaksājuši vispār nodokļos. Nu, tas tā nevarētu būt, jo atbalstkopšanas nozare. Nē, jā, okay. Es runāju pēc tādā okay, nozarē, kā tādā. Mūsu nozaris ir komandēt, jo mūsu nozarē atbalsts ir tieši precīzi piesaistīts nomaksātiem nodokļiem. Tā kā, nu, tas nav iespējama tāda situācija. Un kas ir interesants fakts arī iepriekšējā atbalsta periodā, darbdevēja konfederācijas galvenais ekonomists taisīja analīzi par to, cik ir saņēmusi viesmīlības nozare atbalstos un cik nomaksājas nodokļos. Un pie visu šīs grūtās situācijas nomaksātie nodokļi ir krietni lielāki nekā atbalstos saņemtā nauda. Un nav jau tā, ka es vēlreiz gribu pasvītrot, nav tā, ka uzņēmē sēž mājās, raudz pilvenos, lūdz atbalstiet mūs. Viņiem neļauj strādāt. Ir tādi ierobežojumi, ka jūs nevarat strādāt. Tātad, nu, ja ir ierobežojumi, tā arī ministri izteikušies, jābūt atbalstam. Un pirmkārt, jābūt loģiskiem, sakarīgiem ierobežojumiem, jāizdiskutē ar nozari un jāpamato ar pētījumiem, nevis jāpasaka, ne būs tā un nesavādāk. Un otrs ir jābūt atbalstam tieši tajā brīdī, kad ir ierobežojumi, momentā jāsako atbalstam, nevis jāgaida 4 mēneši. Jūs minējāt, ka pie jūsu ierakstu sociālajā tīklā no kaimiņu valstīm saņemāt daudz ierakstu, ka tur ir dejas līdz rītam, ja mēs atgriežamies pie jaungada tematikas. Mums bija pagarnāts darba laiks ar bāriem, kafejnīcām. Nemācējuši teikt, vai dejas ir īstais laiks šim laikam, bet runājot tomēr, jūs teicāt, minējāt, ka novēloti, bet kas ir tas pozitīvais, ko šis atvieglojums deva nozarei? Es tiešām no sirds priecājos par katru uzņēmēju, kas saskatīja iespēju strādāt vecgada vakarā, bet saprotiet, tad, kad es biju aktīvā restorāna biznesā, es vecgada vakara pasākumu sāku plānot 2 mēnešus iepriekš. Tad nebija pandēmija.
Nē, bet vienalga, lai saplānotu kvalitatīvu pasākumu, ir vajadzīgi mēnesis, nu, minimums mēnesis, divi mēneši, lai saprastu, kāda viesi jums. Nerunājot par turistiem, kas nedēļu pirms pasākuma nevar atbraukt. Nu, viņi, diemžēl, cilvēki ir saplānojuši savus pasākumus citur. Arī mūsu cilvēki, nu, kā mēs redzējām, ir aizbraukuši citām valstīm, jo viņi gribēja sagaidīt vecgadu priecīgākā atmosfērā. Līdz ar to, nu, tā tad jums nav īsti klienti, darbinieki ir saplānojuši kaut kādas savas aktivitātes kopā ar ģimeni vai arī kaut kur aizbraukt. Jums nav īsti darbinieki, arī mūziķi pēdējā brīdī. Nu, nu, es nesaprotu tā lēmuma pamatotību. Es ceru, ka tas nebija tāpēc, lai visi dejot līdz rītam saslimt, un tad mums tie rādītāji būtu tik augsti, ka vajadzētu pagarināt ārkārtas situāciju. Bet nu, ir arī tādas teorijas izskan arī mūsu biedru vidū. Nu ko, bet skaidrs, ka Omikrons ir ienācis Latvijā, visticamāk, ka mēs arī diezgan tādu plašu jaunu infekcijas vilni piedzīvosim. Kā slimības gaita attīstīsies, tas vēl šobrīd nav skaidrs, jo, ir protams, skaidrs, dati ir dažādi. Jautājums ir, vai restorāniem skaidrs, kā viņi strādās tālāk? Skaidrs, jo, ziniet, mēs no paša pandēmijas sākuma pārvaldam valodas, mēs lasam angļu valodā pieejamo informāciju un ārvalstu mediju. Ļoti plaši ziņo par to, ka Omikrons tas tiesa ir lipīgāks, bet nav tik nāvējošs, tā kā tā ir pozitīvā ziņa. Otra pozitīvā ziņa, ka viņš izspiež deltu, kas ir nāvējošāks. Es nezinu, kāpēc līdz Latvijas mēdījiem nevienu lāk šī informācija. Pasaules veselības organizācija saka, pārāk lielam optimismam pagaidām ļauties nav optimismam, pamata. Optimismu pārāk nevajag kulturēt. Jo tas varētu savādākārt pie vieglprātības. Cilvēkiem jābūt piesardzīgiem, bet saprotiet, visi ir pamanījuši, ka ir Covid, ka ir jāmazgā rokas, ka ir jāvalkā maskas un ka ir jāuzmanās. Un tie, kam ir hroniskas saslimšanas vai kas nu, baidās, viņi var palikt mājās, viņiem nav obligāti jāiet uz restorāniem vai uz teātri. Bet tie, kam ir laba imunitāte, kas ir arī trīs reizes vakcinējušies, nu, viņiem ir jāļauj iespēja strādāt un dzīvot. Un mēs nevaram visu laiku baidīties un skaitīt. Nu, jā, ne, bet tikai hroniskiem jāpaliek mājās. Bet es arī negribētu, lai veselības ministrs būtu tas, kas šķiro, nu, kurus paņems, labi, kurus bet tas mans jautājums bija, kā strādāt, jūs protams, redzat nozare, kā var strādāt šobrīd? Nē, nozare šobrīd tā kā ārkārtas situācija pagarinās, arī strādā ar būtiskiem ierobežojumiem vēl joprojām. Un, nu, tā kā es gribētu ar jūsu palīdzību nest ziņu arī līdz finanšu ministrijai, ka tie ierobežojumi ir būtiski un atbalsts ir nepieciešams proporcionāli ierobežojumi, kā mēs esam to svēruši. Tajā brīdī, kad ierobežojumi nebūs, paldies, atbalsts nevajadzīs. Viens no brīnišķīgiem instrumentiem, ko lietuvieši ir ieviesuši, samazinātā PVN likme, kas ļauj strādāt un dzīvot tiem, kuri darbojās, kuri kārpās, kuri diversificē savu darbību. Tiem, kam ir maza peļņa, arī tas samazinātais PVN neko daudz nedod. Tā, es jums piekrītu, bet tā ir tā, tas kā tā papildus motivācija. Vai ne? Lielo ķēžu restorāniem, piemēram, tas ir būtiski jebkuram uzņēmējam, kurš strādā un darbojas, jo jums ir lielāks apgrozījums, jūs tā kā motivēti ģenerēt šo apgrozījumu, nevis sēdēt mājās, nu, teiksim, un neko nedarīt. Nu, piemēram, dīkstāves pabalsts, mēs dažādi viņu kritizējām varbūt pavasarī, jo tas, zinām, arā demotivē darbinieks, ka viņi palika mājās, un tad īsti vairs negribēja strādāt par bišķiņu lielāku algu nekā saņemt dīkstāvē. Nu, tas bija sarežģīta situācija uzņēmējiem. Protams, ir cita situācija, ja ir mājasēde un ja ir lockdowns, tad dīkstās pabalsts ir ļoti svarīgs instruments, jo tiešām cilvēki nu, nevar strādāt, jo, ja, piemēram, nu, ja ēdināšanas uzņēmumos pavāri var gatavot ēdienu līdzņemšanai, tad nu, viesmīļi īsti nu, viņiem nav ko darīt. Pasniegt, viens cilvēks nav kam pasniegt. Jā, nu ko, raudzīsim, kā tad tālāk situācija attīstīsies, un, protams, noteikti mēs visi ceram, ka Omikrons tiešām izrādīsies daudz vājāks un netik bīstams cilvēku veselībai kā delta, ko mēs uzmanīsimies, stiprināsim imunitāti.